Liepājas reģionālā slimnīca piedzīvojusi vērienīgu rekonstrukciju. Nu pat pabeigta tās trešā un ceturtā kārta, kuras laikā izbūvēja dzemdību bloku, kā arī notika slimnīcas vecās ēkas viena stāv pilnīga rekonstrukcija. Ir izveidota stipendu nodaļas ar dažādām palātām. Un jāpiebilst, ka rudens nu jau otro gadu slimnīcai ir veiksmīgs arī ar jaunu speciālistu piesaisti. Turpin TV Kurzeme. Šīs ir Liepājas reģionālās slimnīcas jaunā dzemdību bloka telpas. Dzemdību nodaļa tikus pie jaundzimušo reanimācijas galdiem, jauniem dzemdību krēsliem un modernas vannas. Dzemdību vannā dzemdē sievietes, kas vēlas dzemdēt ūdenī bērniņus. Tā ir tagad moderna vieta. Nu, neteiksim, ka diezgan pieprasīta, bet pacienti vēlas. Un šī vanna ir vienīgā Latvijā certificēta. Dzemdību nodaļa šobrīd arī nevar sūdzēties par personāla trūkumu, darba turpina ilgadējie darbinieki un piesaistīt arī jauni. Arī citām nodaļām ir piesaistīt jauni speciālisti. Slimnīcas vadība uzsver, ka to sekmējas gan slimnīcas izskats, gan modernā aparatūra, kas iegādāta pakāpeniski un arī notikušās rekonstrukcijas projekta laikā. Protams, reģionos ir problēmas, tas nav noslēpums un to zina visi. Nu, Liepājai. Kaut kā tā ir sagadījies, kad nu, septembris ir tāds tā kā ražas mēnesis, un pagājušajā gadā mums slimnīca izdevās piesaistīt 4 jaunas speciālistus, un arī ceru, ka šogad septembrī arī būs 4 jaunas speciālisti. Liepājas reģionālajai slimnīcai izdevies piesaistīt arī speciālistus no galvaspilsētas, tostarp jaunizveidotajā onkoloģijas nodaļā. Nevienmēr dzīvē tas tiek piedāvāts ne visiem. Un gluži ne katrā teiksim, darba mūžā tu vari ieiet jaunā nodaļā un strādāt un veidot pats, kā tu viņu uzskati par pareizāko. Vērienīgo rekonstrukciju slimnīcai izdevies realizēt pateicoties Eiropas Savienības finansējumam. Nozīmīgs bijis arī valsts un pašvaldības atbalsts. Kopumā projekta trešās un ceturtās kārtas realizācija izmaksājas vairāk kā 13 miljonus eiro. 85% no tā Eiropas Savienības finansējums. Jāpiebilst, ka slimnīca negrasās apstāties un plāno piesaistīt līdzekļus rekonstrukcijas turpināšanai. Laura Dreziņa, Reina Sandziķis, TV Kurzeme.